Re, viss ēters ir te! Latvija aptaukojas, katram ceturtajam piektajam bērnam ir liekais svars jau 7 gadu vecumā. Tik satraucošs dats atklāja jaunākais pētījums par bērnu svaru un skolu vidi. Noskaidrots arī, ka bērnu svaru ietekmē nevien uzturs un maskustīgums, bet arī pārāk maz miega un pārāk daudz uztraukumu, turpināja Kinca. Gulbenes pusē stāķos skolai sava sporta laukuma nav, bet tas netraucē bērnus piedalīties visos sporta konkursos, sporto visa klasi ieskaitot. Viņi ikdienā skrien un lec stāķu parkā, bet vasarā piedalās arī dažādos darbos. Aktīvā sporta skolotāja vada vingrošanu arī kolēģiem un apkaimes ļaudīm. Pirmdienas rīts, tas ir trakums, kā viņi nāk. Pirmā stunda, viņi kavē un tādi bēdīgi neizgulējušies un Tad, ja es saprotu, nav jau jēga, ko viņus tur mocīt. Tad ir kāda tāda interesanta spēle, kāda jautra. Lai gan skolā nav veselības mācības, viņi nenogurstoši bērniem stāst par veselīgu uzturu. Jautāju, kā jūs domājat, kāda mums ir vērtīgākā banka, kur jau mēs šodien varam ieguldīt? Viņi man sauc dažādu banku nosaukumus, bet es viņam saku, tu zini, viņi ir šeit paribē. Tas ir tavs kuņģis, to, ko tu ēdīsi, kāds būs tavs režīms, cik tu gulēsi un plus fiziskās aktivitātes, tās ir tavas darba spējas. Pētījumā par bērnu lieko ķermeņa masu un skolu vidi secināts, ka aptaukošanās un liekais svars biežāk sastopams Rīgā un pilsētās dzīvojošiem 7 un 9 gadus veciem skolēniem. Resnāk ir zēni. Ārsti uzsver, ka tas visvairāk saistīts ar ēšanas pārdomiem ģimenē, taču viņi savā praksē satiek jau 2 gadniekus ar lieko svaru. Strādājot klīnikā, mēs ar katru gadu redzam ar vien vairāk bērnus, kuriem ir ekstrēmi liels svars arī līdz 2 gadu vecumu, un tā ir pavisam ļoti slikta tendence. Un principā šis vecums līdz 2 gadiem ir vecāku rokās dots laiks, kad bērnam iemācīt pareizi ēst. Pusaudžiem jau 90% gadījumu liekais svars ir tieši dzīvesveida sekas. Ļoti svarīgi šeit ir miegs, miega ilgums, miega kvalitāte. Un arī stress. Diemžēl mūsdienās arī bērniem mēs vērojam augstu šo stresa līmeni, kas neapšaubām arī ietekmē svaru pieaugumu kopumā. Labā ziņa ir tā, ka samazinājies skolu skaits, kurās ir kafejnīcas un veikali. Skolēni biežāk sākušais tābolus un burkānus, tomēr tikai 1/3 svaigus augļus un dārziņus ēd katru dienu. Savukārt mobilajā tālrunī pavadītais laiks darbdienās sasniedz 2 stundas, bet brīvdienās pat 4 stundas un vairāk. Aiki Incolovs, Peršvits, Latvijas televīzija.